Labdien, skatītāji, klausītāji, labdien, aktieri! Kādas ir bijušas jūsu interesantākās pieredzes vai situācijas, kurās jūs esat nokļuvuši, spēlējot vai apmeklējot kādu izrādi? Man liekas, ka man laikam tāda interesantākā ir bijis tas, kur mēs ar tevi bijām, kur mēs akvārijā spēlējām. Jā. Ingas trops, jā. Ūdens, jā. Jā. Tieši telpas ziņā, man liekas, tas bija vispār kaut kas, kur darbība notika, kur mēs bijām ar tevi vienkārši caurspīdīgā akvārijā, teātra muzejā. Tā nekas tāds pārāk laikam ekstremāls izņemot šo man nav bijis. No tādām pieredzēm, protams, droši vien estrādes, man ir estrādes pieredze, kad es krustdienās Silmečos, kad man nāca bērnu bakstīt, jo es Jāņu skatā, kur visi guļ no rīta. Es gulēju grāvī starp skatītājiem un skatuvi Druvienā. Un tad vesels bērnu bariņš savācās. Bija kaut kāda aina, kur mēs gulējām, vienkārši gulējām. Un tad nāca bērnu bariņš un bakstīja man, es neesmu piedzēries. Tu kā aktieris, tu pieņem to telpu, man liekas, ka pieņem jebko, kas ir. Tu viņu pieņem kā to vidi, kur tev notiek šī izrāde. Un tādā ziņā, ka attiecībā uz izrādi, es domāju, ka nekas nemainās. Vai spēlē uz skatuves, vai spēlē baseinā. Jo tikpat labi tas baseins var būt arī uz skatuves vai kaut kā. Droši vien, man liekas, atšķirība varbūt drīzāk ir tajā, kā skatītājs to visu uztver. Man liekas, ka viņam ir drīzāk kaut kā. Pirmkārt jau arī estrādēs kaut kādās vasarās spēlējot tās lugas. Tie skatītāji tomēr ir daudz, es nezinu, ne brīvāki. Viņi ir, ja teātrī tas cilvēks tomēr ir savācies vairāk viņš ir nācis, maksājis naudu, noskaņojies, saposies un atnācis uz izrādi, tad, man liekas, tajās estrādēs tie cilvēki ir, brīvāki. Viņi varbūt ir vienkārši garām ejot atnākuši un līdz ar to arī droši vien tā attieksme, kā lai saka, nav tā, kas nav ne labi, ne slikti. Tur nav tā kaut kāda, nezinu, pietāta pret teātri vai kaut kā tur. Cilvēks var tur, nezinu, var atnākt ar alus glāzi un mierīgi skatīties izrādi. Bet, vai tas ir labi vai slikti, es nezinu. Vai tev ir grūtāk vai vieglāk? Vai tev darbu tas ietekmē? Droši vien, ka ietekmē, jā, kaut kā. Jā, visi bērni suņi un kas uztika nav uz skatuves bijuši. Ņemot vērā, ka, protams, ja mēs ņemam vērā žanru, ka, teiksim, vasarā tomēr uz estrādēm vairāk vai mazāk tiek spēlētas komēdijas žanrs, tad tur varbūt tas pat iedarās. Un, protams, kaut kādā brīdī tas kaut ko izsit. Varbūt kaut kādā brīdī tas iedod kaut kādu jaunu, es nezinu, pavadienu lomai. Ja to var integrēt tajā visā. Tas arī ir labs jautājums, vai to ir iespējams izdarīt. Vai, ja tu esi gatavs lekt tajā brīdī, bet nevienmēr tas, protams, sanāk. Droši vien, ja būtu jāspēlē kaut kāda nopietna izrāde un sāktos kaut kāds tāds tracis, es domāju, ka būtu. Nebūtu forši, jā, vai ne? Jā, es tev piekrītu. Jā, ar brīvdabas izrādēm, plus mīnus, tur viss skaidrs. Cilvēki ir atnākuši atpūsties ar bērnu ratiņiem, tur līdzi ir cepamiņa, limonāda un varbūt vēl kaut kas, un tu var aiziet prom un atnākt atpakaļ. Tās vairāk ir komēdijas, un 10 gadus es strādāju Valmieras teātrī, un arī mums brīvdabas izrādes bija daudz, un nevarētu teikt, ka tur kaut kas ļoti palīdzētu, bet man ir telpas bijušas, kas patiešām palīdz, un ir telpas, kas ir ļoti grūtas.
Un, kad tu sāki par to runāt, man pēkšņi ienāca prātā Feliks Deičs iestudēja kabatā reiz Jēzus māti. Un tur kabatas pagraba telpas ļoti palīdzēja šai izrādē. Un tad pēkšņi šo izrādi mūs uzaicināja spēlēt Pētera baznīcā. Un kabatā, protams, zemie griesti, velves un tā tālāk. Un Pētera baznīcā tie augstie griesti, mēs bijām uzbūvējuši skatu, visu uzlikuši un mazliet tā kā pamēģinājām, un Feliks palika ļoti domīgs, un viņš saka, nē, visu dekorāciju pārbūvējam, velkam uz priekšu. Bija ļoti grūti spēlēt, jo ir pilnīgi savādāk lido skaņa, ir pilnīgi cita atmosfēra. Tāpat kaislības spēles mēs sākumā spēlējām Jaunā Rīgas teātra mazajā zālē. Pēc tam Dailas kamerzālē spēlējām, tur bija zemie griesti. Un pēc tam mēs spēlējām Krievu drāmā uz lielās skatuves, kur pēkšņi aiziet šņurbieni. Un izrādē, kas ir izteikti kamera izrāde, un tā arī būvēta. Bija Anda Freiberga dekorācija, tā kā mazs tāds hokeja laukums, kur viss skatās, viss sēž apkārt publiku un redz, kas tur iekšā, kā viņi tur spēlē. Ja? Un pēkšņi tas skurstens uz augšu, tā telpa, tā nepalīdzēja. Un, protams, attālums līdz skatītājiem arī kaut ko. Man nepatīk, ka skatītāji ļoti tālu. Tagad pēdējie 15 gadi, kad vairāk vai mazāk es darbojos austrumu robežā, kur skatītāji ir ļoti tuvu, kur ir fiziski, tur ir pilnīgi citi spēles noteikumi, kur ir improvizācija, kur skatītāji var piedalīties. Tas prasa no aktiera arī pilnīgi citas kvalitātes, jo tu nezini, ko kāds uzreiz pateiks, ja? Un tev uz to jārēģē, tu esi absolūti kontaktā. Faktiski viņi ir izrādes dalībnieki un ir izrādes, kuras tā tiek studēts, kur ir skatītāji ir paredzēts, ka viņi piedalās ar savām atbildēm. Ja? Tā kā, jā, tie ir citi spēles noteikumi, un ne katram aktierim arī tas patīk, un ir daudz, kas vispār neprakstās. Nē, es tādā formātā es vispār neuzstāšos. Un mēs ar Indru Burkovsku esam vairākas izrādes divatā iestudējušas un apbraukušas, var teikt, pus pasauli, un bijām Anglijā un Amerikā un Austrālijā. Un tur tās telpas arī bija ļoti dažādas. Kādas bija gan skatuves, gan var teikt, lielas istabas. Un telpas vairāk vai mazāk aktieri pierodi. Šoreiz tā, tā tad tā. Bet, ja ir jautājums, kas ietekmē telpa, man ļoti ietekmē griestu augstums. Jo ir telpa, piemēram, šajā telpā mums notika arī runas nodarbības, un ir pavisam cita sajūta, nekā, ka ir telpa, kur ir vaļēji, teiksim, ir logi, ir zemāki griesti, ja? Tā kā tam ir nozīme. Protams. Man liekas, baigi interesanti. Man atkal nevis augstums. Man liekas, man ļoti ietekmē tas, cik tuvu ir skatītājs. Droši vien arī, protams, atkarīgs no izrādes, bet ir kaut kāds ierastais, kur šitajā izrādē ir tik tālu tajā tik, un ja pēkšņi kaut kas mainās kaut kā dramatiski, tad ir jocīgi, jā, kaut kādu brīdi. Bet ir bijuši izbraukumi izrādes kultūras namos uzbūvē. Kāpēc skatītāji tik tālu? Lūdzu, mēs paši esam stiepuši krēslus likuši. Jā. Mums vajadzīgi, lai būtu tuvāk, jā? Neērt spēlēt, jā? Ja viņi ir tur kaut kur, jā? Tā kā kaut kāda. Tomēr tā kaut kāda enerģijas apmaiņa laikam notiek, un tad, ja tas attālums pa lielu, tad tur ir grāvis un sveiki, tad tur nekā nav. Ļoti interesanti, tu minēji citas aktieru kvalitātes spēlējot izrādē, kur skatītājs var tā kā iesaistīties. Vai varētu palūgt tev noraksturot šīs te citas aktieru kvalitātes, kas nepieciešamas? Jā, man liekas, ka ir aktieri, kuri ir ļoti varbūt izstrādājuši savu lomu, kur viss iet pakāpeniski. Būsim atklāti, ir tādi aktieri, kuriem partners arī nav vajadzīgs, jā, viņam viņa loma gatava, viņi spēlē viņa labi. Bet tas formāts, kā notiek austrumu robežā, tas ir klubs, tas nav tāds teātris, jā. Un šie citi spēles noteikumi, ka, tavu drošības sajūta ir apdraudēta. Tu nekad nezini, kas būs. Es nekad mūžā neesmu uztraukusies tik ļoti, kā
savā laikā jaunā Rīgas teātrī Markus Conners iestudēja izrādes, kas bija tā kā improvizācija. Jā, tur bija kaut kādi fiksētie punkti, bet pārējais bija improvizācija. Bija izrādes, kur vispār neko nezinu, kur tikai to, ko skatītāji pateiks, un mēs uzreiz radīsim. Jā, šausmīgs uztraukums. Vienmēr, jo tu tieši ir tā neziņa. Samēģinātā izrādē, un kad ir jau iet 100. izrāde un vēl vairāk, nav jau tas uztraukums tāds. Kādreiz aktieri saka, vienmēr uztraucas tā kā pirmajā izrādē. Nevajag tikai, jo pirmizrādēs, tad liekas, kāpēc vispār tādu profesiju izvēlējos, ka man taču neviens nespied, kāpēc es sev tā daru pāri. bet tad, kad jau iet, izrādi ir iespēlēti, un tur var prieku to darīt, tu droši jūties, tāds var būt viegls tremam, bet neteiksim, ka vienmēr vienādi uztraucas. Tā nav taisnība. Tā nav. Kā labāk patīk? Tad, kad ir tā 4. siena, vai tomēr, ka ir tā iesaiste? Grūti pateikt. Es tagad esmu jau pieradis, ka ir arī tā iesaiste, un ka tu redz dzīvu cilvēku tepat tūmā, vēl tuvāk nekā, teiksim, tu man tagad esi, ir skatītājs, un tu neko nesamolos. Man īstenībā, es esmu pieredzis, man tas netraucē, ka ir šis tiešais kontakts, un zināmā mērā, varbūt pat tas palīdz. Jā, es varētu teikt, man patīk šī improvizācijas teātri, jo tur ir savs azarts. Tajā iekšā tu nezini, varbūt pēkšņi pagriezīsies tā. Un tur kaut kāds spēles moments tāds ir arī klāt tam visam. Tā ir rotaļa. Vai tev arī ir bijis līdzīgi pieredze? Tas ir tas, kāpēc es vairs neeju par Ziemassvētku vecīti, jo tas stress pirms tiem pasākumiem, lai cik tev būtu galvā kaut kāds plāns un scenārijs tam visam, tu nezini, kas tur būs. Tur vienmēr jau viss iznāk labi, bet tas stress pirms tā pasākuma ir lielāks nekā pirms jebkuras izrādes, kas ir. Jā, tas ir cits stress. Jā, un kaut kā, tas stress. Jā. Kad tu nezini, prāts vienkārši nespēj saprast, ka būs jau labi tāpat, bet ir baigais stress. Jā. Mums, teiksim, ar Indru Burkovsku ir programma Čigānietis, kur mēs esam, kā lai saka, jau vairāk kā 30 gadus ar to nodarbojamies. Tur kaut ko mēs pamainām, bet principā šis status ir tik izdevīgs, un tajā var tik brīvi justies, kad plus mīnus tas vairāk vai mazāk vienmēr darbojas, nostrādā, ir kaut kādi punktiņi, ko mēs zinām, ko mēs darītu, ja notiktu tā, un ko mēs darītu, ja notiktu tā, bet ir arī improvizācijai, protams, ir jāgatavojas, tas ir jātrenē, tas tā nenotiek. Es aiziešu pēkšņi. Varbūt ir kādi ģēniji, kuriem tas tā sanāk, bet principā, lai tu labi justos fiziski arī tādā situācijā, kur jebkas varētu mainīties, tur arī tā komforta sajūta pienāk, iekšējā komforta sajūta ar gadiem. Tas nav tā, ka uzreiz tu jūties labi. Jo es zinu, ka ir tādi, kas ir pamēģinājuši un saka, paldies, es tādā vairs nepiedalīšos. Kā ir spēlēt mazajam skatītājam, kurš arī ir pilntiesīgs skatītājs, un pieaugušajam? Es varu teikt, tā enerģijas apmaiņa ir ļoti tiešā. Uzreiz jau tur punktiņu un Antomu, es nezinu, cik reizes mēs tur nospēlējām jau arī. Un tad bija vienmēr tā, jo zinu, ka šeit arī nāk klaupītājs, kas tagad būs, un visi bērni pārdzīvo, un tad mums pašiem aktieriem jāsmaida kādies tās reakcijas, bērnu reakcijas un izteiktie teksti ir tik smieklīgi, ka grūti, protams, aktieriem arī pašiem skatuves savaldīties, dzirdot kādus komentārus. Jā, tā kā tas ir no vienas puses grūti tīri skaļumziņā, ka jātiek pāri sevišķi lielākas zāles, ka daudzi bērni ir ļoti, 100 jau kaut kādi, un viņi ir skaļi. Un tev ir jārunā pastiprināt skaļāk, lai vienkārši tam troksnim tiktu pāri, ka tas tīri fiziski uz balssaitēm ir grūtāk, jā.
Jo, ja ir vairākas bērnu izrādes pēc kārtas, es zinu, ka ir cilvēki vienkārši aktieri, kas norauj balsis, jā, tāpēc, ka, bērnu izrāde. Tāpat, man liekas, Ziemassvētku večiem tāpat, kad ir cik eglītes pēc kārtas, ka pašā beigās tu esi bez balsis, jā. Jo tas, protams, ir savādāk. Bet to, ka tas, vienmēr ir pašiem ir tā pozitīva emocija pilns pasākums, protams. Jā, droši vien tas, ka tas bērns, jā, tieši tas, ka tā enerģijas apmaiņa, ka tu uzreiz jau, pieaugušais varbūt tev nekad tā neatklāja savu dvēseli, vai viņam tur ir tas pārdzīvojums līdzi vai nav. Jā, es nezinu, vai tas maina kaut ko tādā, vai man kā aktierim kaut ko tas maina. Tas varbūt nav labi, bet tas atrādošais moments, protams, bērnus izrādēs spēlējot ir lielāks. Ja tu kaut ko meklē, visi bērni jau saka priekšā, kur tas ir, tu jau zini, tas jau tā priekšā teikšana, bet tu it kā to nedzirdi, tu turpini meklēt, tas ļoti svarīgi. Jā, bet viņi saka, tur ir, viņi saka, kā viņš nevar. Tā kā, jā, tas distants no tēla, protams, ir bērnu izrādēs. Varbūt jūs varat padalīties, kāda ir jūsu pieredze ar to, ko jūs darat tad, kad darba ir mazāk vai darba nav, un kā jūs sev uzturat šajā formā kā aktieri, un cik jums tas ir svarīgi? Es laikam nevarēšu atbildēt tā, kā tev tas varbūt būtu pieņemams, jo man nav bijis tāda situācija, ka man nav darba. Ir bijusi otrādi, ka nevar paspēt. Ja tu esi kaut kur štatā, tu esi atkarīgs, bet tev rodas brīvs laiks, bet kaut kā ir bijis vienmēr man paralēli darba vietas, un pārlasot savu CV, man iznāca 26 darba vietas tādas regulārās, kas man ir bijušas, un tātad visu laiku ir bijušas kaut kādas paralēlās. Arī šobrīd man ir 3 paralēlas, tādas stabili. Var padalīties, kas tas ir? Bet 33 gadus jau es esmu runas pasniedzēja, štatā, strādāju. Un tas ir bijis paralēli darbam teātrī, tas ir bijis, bet arī pēc tam, ka es vairs nebiju teātrī, štatā bija visu laiku kaut kādi projekti, kaut kas jau notiek. Tagad arī kādreiz vairāk, kādreiz mazāk. Un lielā mērā man liekas, ka tas ir atkarīgs no cilvēka paša. Viņš nav teātrī, viņš nav štatā tagad. Ja ir iniciatīva un tu pats vari atrast lūgu, pats sākt darboties un kaut ko darīt, tad viss arī notiek. Ja tu gaidi, var arī nesagaidīt. Un tā kā kaut kā ir sanācis, ka es esmu ierauta tai virpulē, ka vienmēr kaut kas notiek, un tā es esmu jau samierinājusies un pieredzu, ka tai iniciatīvai jābūt. Citādi nekas nebūs. Bet, ir bijuši labi rezultāti. Tā savā laikā mēs paši vienkārši tāpat izdomājām izrādi. Ar Antu Eņģelu un Enriko Avotu uztaisījām izrādes salidojumus, kur piedzīvoja 428 izrādes. Un faktiski varbūt mēs vēl tagad to spēlētu, ja Enriko nebūtu nopietnas veselības problēmas. Jo cilvēki nāca un bija ļoti smieklīgi izrādi, un tas viss notika, Austrumu robežā. Tāpat arī Indra Burkovska bija visas izrādes, ko mēs veidojām. Kopā bija 3 izrādes, mēs esam apceļojuši visu pasauli. Un mēs negaidījām, agrāk bija tā, kā tur, man liekas, uzvārds bija Zedenberga, kas no Amerikas, kas aicināja tā 1 gadu vienu teātri, viņš aicina 2 gadu otru. Mēs sapratām, mēs nesagaidīsim, ka mūs uzaicinās tam ārzemē, mēs atradām izrādi, mēs atradām cilvēkus, mēs sarunājām, kur kāda pārbrauciena, kas vedīs, ko mēs visu to norganizējām un ceļojām, un spēlējām, un atmaksājās. Jā, mēs riskējām ar kaut kā, bet gala beigās mēs nebijām zaudētājs. Kolosāli. Jā, tā kā tas ir atkarīgs no, es uzskatu 100 punktu, tas ir atkarīgs no cilvēka paša. Jo dažkārt ir tā, kā teātrim
teikšu, šobrīd nevajag to cilvēku. Ļoti labs beidzējs, teiksim, nobeidz fakultāti, ļoti talantīgs. Mēs kā pedagogi esam redzējuši lieliskus eksāmenus, patiešām brīnišķīgus. Bet tie režisori galvenie, kas tur aicina, ja, viņi nav redzējuši. Un to nekad arī neredzēs. Ja, un tā arī neuzzinās, cik labi ir kādreiz bijuši darbi tajā pašā Zirga pastā, ka pilnīgi žēl, ka tas tur arī paliek, ka tik maz skatītāji to redz. Ja. Tā kā, ko darīt? Neredzēju. Taisam nākamo, varbūt atkal tā mēģinam atrast. Un jaunieši, man liekas, ka šobrīd jau ir diezgan aktīvi. Vairs nav tā, kā agrāk bija, kad gaidām mēs tagad uzņems teātris un būs tikai teātris. Situācija ir mainījusies, protams. Par šo runājot, es domāju, ka man ir darbs filmu ierunāšanā, kas droši vien arī ir nedaudz saistīts ar teātri. Līdz ar to tas, kaut kādā ziņā es viņu arī nedaudz uztveru kā treniņu. Tā ir tava profesija? Tā ir mana profesija. Jā, tas ir tāpat. Tu jau kaut kādas aktieriskās lietas arī trenē, arī šo darbu darot. Bet es zinu to sajūtu, ka bija kaut kāds viens brīdis, tas laikam bija pēc Covid, Covid, un līdz tam bija ļoti intensīvi tur nacionālais teātris un viss, un tad bija kaut kā gads vai pat vairāk, kad bija tāds diezgan tukšs brīdis, un tādi sākās mēģinājumi. Es atceros, cik grūti ir pārvarēt tā kā, to. Kad tu esi ierūsējis riktīgi, ka tu saproti, ka to zobratu iekustināt, saprast, kā tas darbojās. Droši vien es pieļauju, ka arī kaut kādu labu lietu skatīšanās, labu filmu skatīšanās, droši vien, tu arī skaties domā līdz, kā līdz tam viņi ir nonākuši. Droši vien es arī tieši šī iemesla dēļ bieži vien piekrītu arī visādiem, pat kaut kādiem maziem, teiksim, kaut kādiem, es negribu teikt maziem, es domāju, teiksim, es piekrītu kaut kādiem darbiem, kas varbūt man nenes, teiksim, nezinu, finansiālu tādu labumu vai kaut kādu citu, vienkārši tīri treniņu pēc, lai būtu, treniņam jābūt. Vai tiešām tā aktieru profesija ir tāda, kā ķirurgam, kurš, mēnesi neoperēs un viņš vairs nav derīgs? Vai tomēr ar saprotošu iejūtīgu režisoru tas ir diezgan ātri pārvarams arī pēc kāda laika, ja ir bijis pārtraukums? Es domāju, ka ir pārvarams, jo tā sazoba ar to režisoru ir ļoti svarīga. Tā ir noteicošā. Un, kā saka, ja aktieris ar režisoru ir draugi, tad viss aiziet savādāk. Tad viss process, protams, savādāk. Ja pēkšņi pilnīgi sveša persona, tad viņi nesaprot, un kas un kā, tad iespējams, ka ir sarežģītāk, un tas rezultāts arī nav tik labs. Bet plus mīnus, ja ir režisors, kas tevi zina, aktierim ir svarīgi atrast savu režisoru. Tas ir ļoti būtiski, ja tā nav, tad faktiski ir mazliet tādu bāreņu tie aktieri. Tad varbūt viens, varbūt otrs, jo vairāk vai mazāk katram režisoram ir kaut kāda aktieri, ar kuriem viņš grib strādāt, un ar kuriem viņš arī jūtas komfortabli, protams. Un kāpēc, lai viņš strādātu ar tiem, kuriem viņš nejūtas komfortabli? Es atceros, ka tur bija dziedātāji no lielā teātra, opera dziedātāji, no Maskavas lielā teātra vienreiz uzrunāt, kā viņi paši bija sadomājuši kaut kādu projektu izveidot ārpus teātra, lielā teātra, bet visi ir lielā teātra zvaigznes. Viņi saka, mēs vienkārši sanācām vienreiz kompāniju labi kopā un domājam, uztaisam paši savu izrādi, ja? Un bija kaut kāda fantastiska izrāde. Es vairs neatceros kādu operu, bet viņi bija to dabūjuši gatavu. Un tieši tāpēc, ka bija vienkārši tā saviesīgi sēdējuši labu kompāniju. Jā, no kompānijas viss ir ļoti atkarīgs. Ja ir kāds kompānijā, kas izjauc harmoniju kaut kādu to radošo, tad ir ļoti grūti. Jā.
Tas vienmēr bremzē, un vismaz man liekas, ka tas pat daudz aktieru cits atkal traumē, ka tur ir kāds, kas tur ir problemātisku raksturu. Jā. Protams, ka raksturam arī ir nozīme. Teātrī var būt ģeniāls aktieris, bet viņš ir nokaujoši priekš pārējiem. Nu, man nebija droši vien tik traģiski, kā es stāstu, bet tas bija vienkārši tāds brīdis, kad tu vienkārši saproti, ka ar galvu saproti, ka ok, man nav tāds apziņas prāta stāvoklis. Droši vien tas viss jau ir galvā, kad tev ir sev kaut kā jāpārlauž, kad tu esi kaut kā iegājis tajā kaut kādā dzīvē parastajā, kas ir ārpus teātra. Un teātrī tomēr darbojas kaut kādi drusku citi tie principi, kā tu vispār darbojies. Tur droši vien vienkārši pārslēgt to domāšanu atpakaļ. Ir nodarbināti aktieri un pēkšņi iedod lielu lomu un netiek ar to galā. Vai jums ir bijusi tāda sajūta kādreiz? Un kā jūs esat ar to tikuši vai netikuši galā? Ar tādu pārlieku, protams, ir jābūt, bet ar pārlieku lielām tādām stresu, respektīvi tāda droši vien atbildības sajūta. Ir jābūt atbildības sajūtai, bet tas nedrīkst kļūt kaut kādā ziņā slimīgi, tā ka dzīvības un nāves jautājums, jo tad jau tu vairs neko nevar padarīt, vienkārši aizslēdzies ciet un viss. Tas prasa spēku. Es domāju, to spēju akumulēt enerģiju vispār tā ir ļoti dažāda. Un tagad skatoties uz studentiem arī mēs redzam, kādreiz, cik skaisti viņš nospēlēja vienu mazēniņu, ja? Bet vai viņš varētu visu izrādi vilkt, ja? Vai tur tās ir pat mazliet citas kvalitātes, ja? Var ģeniāli uzplaiksnīt kaut kādā mirklī, bet noturēt veselu izrādi, tas prasa milzīgu spēku, jā. Un es domāju, ka es nevaru teikt, ka man bijuši tur ļoti daudz galvenās lomas, kuras es nesu uz repertuāru, tā nekad nav bijis, bet ir bijušas lielākas lomas, un es zinu, tas maksā, ko tas maksā, jā, tad ir jau, tu esi mazliet tā kā slims, jau no paša rīta jau staigā tāds, un tu jūti, jā, jo būs tas mirklis, ka būs ļoti ātri jāsaņemās, tur zebenīgi jāpārģērbs, ir liela teksta apjoma, un tad, protams, ir lielāks arī stress un par daudz ko. Un ir tādi, kas nespēj tik ilgu laiku mobilizēties vispār. Viņi nav piemēroti tam. Viņi var būt ļoti spilgti kaut kādās epizodēs, bet tie nav gargabalnieki, kas to spēj izturēt. Tiem ir jābūt maratons skrējējiem, kas var tiešām nest repertuāru teātrī, jābūt ar tādām spējām. Jā, protams, ja tur nav treniņa, ka iespējams, ka pēkšņi vairs nav spēku vienkārši elementāri, kad ilgāk laika tas nav darīts un jūt, ka arī nevar. Es domāju, ka biļešu cenas ļoti daudz ko izsaka, jo vienkārši nevar atļauties. Cenas ir ļoti augstas. Manā jaunībā tās cenas bija demokrātiskākas un cilvēku vairāk gāja. Tagad tomēr, ja parēķina, ka ģimene grib aiziet, jā, uz kādu izrādi, tā grib kaut vai vienkārši aizvest uz Lēļu teātru, aizvest savus 4 bērnus, jā. Nopērkot biļetes, jā? Tas ir 6 biļetes, tas nozīmē, šo mēnesi mēs neēdam, jā? Tad, labi. Jo es atceros arī tādu laiku, vidusskolā mums bija jāiet uz teātri, lai uzrakstītu recenzijas. Tajā pašā dienā
aizgāju uz Jauno Rīgas teātru, nopirku biļeti pa 1 latu. Jā. Un sēdējām mēs ar klases biedru, un vēl bija 4 cilvēki zālē. Bet biļeti maksāja 1 latu. Bet es atceros skolas laikā, regulāri mēs gājām uz jaunatnes teātri, mums visa klasē bija biļetes, tur bija līdz ar to arī atlaides, ka klase iet, un es redzēju, laikam, visas jaunatnes teātri izrādes tobrīd, jo tas bija, skola mūs izglītoja, un jau kā skolnieks tu pierodi iet uz teātri, tev, tā ir tāda interese un vajadzība pēc tā, un tu turpini iet arī, ka tu esi pieaudzis, ja? Tagad tas ir pilnīgā pašplūsmā. Vecāki, kas var atļauties, tie savus bērnus aizved uz teātri. Ja? Es aizvedu uz Leļu teātri savus mazbērnus, jo es ļoti gribu, lai viņiem tas teātris iepatiktos, lai viņi ietu, lai viņi būtu potenciālie skatītāji. Bet katrā ziņā tas ir diezgan sāpīgs pasākums priekš maciņa. Tā tik bieži tas nenotiek. Un es domāju, ka tas ir ļoti daudziem cilvēkiem noteicoši iemesls. Īstiem teātra gājējiem, kuri to var darīt retāk. Tas ir dārgi. Teātris ir dārgi. Kino arī dārgi, protams. Bet varbūt tā vecākas paudzes cilvēki daudz saka, kādas tagad tās izrādes uz tādām mēs vairs negribam iet. Ja? Tur ir vienas rupības tur skan un jābūt noteikti kaut kādiem plikumiem un ir kaut kas tāds un tas šokē un aizvaino un skatītājs. Ir tāda daļa, jā. Es esmu dzirdējis, ka viņiem vienkārši viss liekas, kāpēc uz skatuves jārāda viss, kas ir tik pretīgi un riebīgi, ka nav nekādas pa īstam skaistas attiecības, ir jāskatās uz kaut ko uz tādām draņķībām, jā, un priekš kam. Un, jāsaka godīgi, man labāk patīk iet uz izrādēm, kur ir kaut kas arī komisks, jā, lai ir traģikomisks, bet lai man tagad pierunāt, lai es iet uz kaut kādu ļoti smagu traģēdiju, laikam nē. Es būšu tik sekla, es varu pateikt atklāti, jo kaut kas arī tik briesmīgs jau pasaulē notiek, un vēl tajā es tad neesmu mērķauditorija, kur ir jāmodina. Es esmu jau uzmodināta. Man nevajag šīs izjūtas. Es domāju par to skatītāju, kurš ir pateicis, ka viņš nekad nenāks. Man liekas, ka tur tas lauciņš ir arī tiem kaut kādā ziņā, tiem tieši neatkarīgajām kaut kādām trupām, kas tūrē pa Latviju, pa pagastiem spēlē, tieši kaut kādos estrādēs pilsētas, jo bieži vien ir izrādes, kas ir vienkārši, kuras ir pilsētas svētku vai kaut kādu lielāku pasākumu ietvaros, kuras ir arī bezmaksas. Un visticamāk, es pieļauju, ka ir arī tajās izrādēs jau arī droši vien atnāk skatītājs, kurš varbūt tā nekad, ja viņam būtu jāatstāja naudu, viņš varbūt nekad neatnākt. Un varbūt tā ir tā iespēja viņu kaut kā, jo visticamāk jau tas skatītājs ir jāpieradina pie tā teātra, lai viņš aizies uz to izrādi, un ja viņam tā izrādiksies, varbūt viņš nekad nav iedomājies, ka viņam jāiet, jānopērk teātrī biļeti, viņš ierauga kaut ko, kas liekas viņam labs, un es nezinu, varbūt tā naivi domāju. Varbūt viņš nopirks arī biļeti nākamreiz. Katram teātrim jau ir atrod savu skatītāju, ja? Protams, ir jaunā Rīgas teātra skatītāji, kas iet speciāli, kas neiet varbūt uz citiem. Nacionālām teātrim ir ar savu viedokli jau savs skatītājs, kurš, ja tiek šokēts, tad ir ļoti apbežojies. Un mums tādā teātra klubā Austrumu robeža arī ir savi skatītāji, kuriem patīk šis formāts, jā, viņiem patīk šī kluba atmosfēra, un viņiem patīk šīs izrādes, un viņi nāk, prasa, kas jums vēl ir jauns, kad vēl kaut kas būs, un tā kā ir tāda skatītāja grupa, kas ir atraduši savu teātri. Viņam patīk tas teātris, viņam patīk, viņš jau zina tur tos aktierus, viņam patīk, viņš zina, uz ko viņš ies, būs atkal tas aktieris, jā, un kas tur spēlēs.
Un, protams, ja cilvēks bieži neiet uz teātri, viņš atnāk pirmo reizi, nevienu aktieru viņš nepazīst, tad viņš jau savādākām acīm skatās, ka tu jau nāc uz savu zināmo, ja, tad ir savādāk. Ja. Tad tu ej tā kā uz mājām, tas ir tā savām, ja, tad ir kaut kāds rituāls. Agrāk es atceros, vienmēr gāju mammai līdz uz teātri, man arī bija abonaments un nevarēja vien sagaidīt, kad būs nākamā izrāde un pirmizrādes, viss izrādes. Un tas bija pasākums, kas bija ļoti, kā tradīcija jau, ja. Bet ja tas ir tāds vienreizējais pasākums un tad negadās, jeb nepārāk patīk, jeb tā, tas potenciāli arī nebūs nākamais apmeklētājs, skaidrs. Viņi atstāja vienaldzīgi, viņam netrāpījās, viņš aizgāja uz izrādi, kas viņam nepatika, viņš aizgāja pēc starpbrīdī mājās, kur tu viņu vēl otrais dabūs iekšā, jā? Jā, bet tas, ka nav jaunatnes teātris un bērnus neved uz teātri, ja ir maz ļoti, ir jau patiešām, es tagad skatos arī, ka maniem mazdēliem ir pa 10 gadiem puišiem, un kur tagad aizvest? Kur aizvest? Tur varbūt viena izrāda, jā, bet tur arī kaut kā tā. Pēdējais bija interesanti Emīls un Berlīnas zēni Leļu teātri, kur arī aktieri darbojās līdzi, un lelles vēl lielākas, un tur bija interesanti, jo bija arī aktieru skatuves, un es tiešām gaidu, kad būs atkal tāda izrāde, kur varētu viņus aizvest. Kāpēc aktieru profesija jums ir tik būtiska, un kāpēc jūs joprojām turpinat tajā darboties? Kaut kā neko citu arī nevar iedomāties. Man šobrīd tas ir saistījies, jau aizgājis vairāk tā kā uz pedagoģijas pusi, un man ļoti uzlādē darbs ar jauniem cilvēkiem, ar studentiem, man ļoti patīk. Ir brīži, kad ir ļoti smagi un grūti, un tā ir maize ar garoziņu, bet tieši tas kontakts un darbošanās ar jauniem cilvēkiem man uzlādē. Un tāpat arī piedalīšanās teātra izrādēs, kad satiek sev patīkamus, simpātiskus cilvēkus, savus kolēģus, katru reizi ir mazliet tāda patīkama svētku sajūta. Tā kā man faktiski teātris vairs nav tāds darbs, ka es iet uz darbu. Tas ir vaļasprieks, jā, tas ir palicis kā vaļasprieks tās izrādes, kas notiek. Un, ja ir, ļoti labi, šoreiz nav, arī ir ar ko nodarboties. Ļoti daudz ar ko. Tā kā man tas vienkārši iepriecina un pagaidām nav bijis vajadzība, nav ko darīt, jāmeklē kaut kas cits, nav bijis vienkārši tāda situācija, man nav pat ienākusi tāda doma, godīgi sakot. Tas droši vien ir kaut kas personīgi, kaut kāds. Es domāju, ka tas ir vienkārši kaut kāds tāds tā kā izaicinājums, ka tu ar katru lomu, ar katru izrādi, tu kaut kādā ziņā sevi izaicini savas spējas, savu kaut ko, izaicina sevi, un, protams, arī tas kontakts ar skatītāju un tā kaut kāda atdeve, ka tu jūti to dzīvo enerģiju, tur jau kaut kāds tas gandarījums tāds ir beigās. Droši vien tas, jā. Droši vien sevis izaicināšana ir tas kaut kāds, kas to liek darīt tā. Paldies! Paldies, ka jūs atnācāt. Paldies skatītājiem, klausītājiem. Līdz kādai citai tikšanās reizē. Paldies! Paldies! Paldies!